Re, viss ēters ir te! Nacionālajie bruņotie spēki neilgi pirms valsts svētkiem ir tikuši pie divām jaunām lidmašīnām. Jaunie gaisa kuģi ir ražoti tepat pie mums Latvijā. Jā, un šīs lidmašīnas ir ļoti manevrēt spējīgas, var sasniegt ātrumu līdz pat 350 km stundā un patērē salīdzinoši. Ne līdz 35. Jā, un salīdzinoši niecīgi degvielas daudzumu. Kādam pielietojumam tās paredzētas, to vairāk stāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Zeme, 021, radio check. Dzirdam. Pasties, landing gearam viss ok, lampiņa pagaidām mirgo. Vizuāli viss kārtībā. Komandieris Linards Gurtiņš tikko veicis izmēģinājumu lidojumu ar Targonu lidmašīnu, kas nonākusi Nacionālo bruņoto spēku rīcībā. Par jauno gaisa kuģi viņš ir sajūsmā. Sajūtas foršas. Lidmašīna ir ļoti jaudīga, ātra un ļoti manevrēt spējīga. Ātrumi ir līdz 350 km stundā. Un gaisa spēkiem iepriekš šitāda tipa lidmašīnas vēl nav bijušas. Sadarbojoties Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un Latvijas ražotājiem, gaisa spēka rīcībā tagad būs divas jaunas šādas ultravieglā tipa lidmašīnas. Lidmašīnai arī salīdzinoši mazu skrējceļu vajag. Viņai pietiek pilnībā ar 200-300 metriem, lai nosāstos, un arī tas pats priekš pacelšanās. Līdz ar to lidlauka ziņā nav prasīga un skrējceļa garuma. Viņu var saisties arī uz grunts, tikai gruntī jābūt līdzenai. Nedrīkst būt akmeņi un cita veida šķēršļi. Gandarījumu par jaunajiem lidaparātiem neslēp pulkvežu leitnants Ģirts Pintāns. Primāri tās paredzētas gaisa atbalsta kontrolieru apmācībām. Gaisa atbalsta kontrolieru teiksim, savienība visā pasaulē ir nonākusi pie secinājuma, kad ir ļoti dārgi izmantot kaujas platformas gaisa atbalsta kontroles apmācībā. Tāpēc, izmantojot ultravieglās lidmašīnas, mēs ekonomējam līdzekļus. Lidmašīna ražotājs Aivars Lejiets stāsta, ka salīdzinot ar citiem lidaparātiem, degvielas ekonomija šiem gaisa kuģiem patiešām ir būtiska. Degvielas patēriņš ir tiešām, varētu teikt, neliels. Tie ir apmēram no 20 līdz 25 litriem stundā kruīz režīmā. Un tas ir viss, ņemot vērā teiksim, šo degvielas patēriņa apjomu pret ātrumu, jūs varat pietiekoši tālu aizlidot, pieņemsim līdz Berlīnai, tur pat 4,5 stundām praktiski, ja normāli laika apstākļi jūs tiksiet. Latvijā ražotās lidmašīnas ir ātrākie šāda tipa lidaparāti pasaulē. Uzņēmumam šī ir pirmā pieredze sadarbībā ar militāro sfēru, kas izrādīsies ļoti veiksmīga. Līdz šim ražotas lidmašīnas privātpersonām. Ja mēs nerunājam par standarta komponentiem, kas būtu dzinējs, propellers un avionika, faktiski pārējās komponentes viss ir ražots šeit pat uz vietas Latvijā, tā kā tā ir tā lielākā priekšrocība, ka tad visa faktiski lidmašīna jā, ir gan salīkta, samontēta, gan arī detaļas viss specifiskās ir uzražots šeit. Šasi ir viss kārtībā. Latvijas armijas rīcībā nonākušie jaunie lidaparāti noderēs arī pilotu apmācībām un sadarbības spēju trenēšanai. Nepieciešamības gadījumā tās varētu izmantot arī izlūkošanas misijās. Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.